Re! Viss ēters ir te! Pagājušās piektdienas vētra bija tikai tāda iesildīšanās. Kopš vakara Latvijas šķērso vēl stiprākas vēja brāzmas. Izlausti koki, norauti jumti, bojātas sētas, cietušas ēkas un automašīnas. Šādas ainas bija šodien vērojamas daudzviet Rīgā un citur Latvijā. Diemžēl šoreiz ir arī cilvēku upurs. Un sīkāk par vētras nodarītajiem postījumiem vēl ziņosim, bet stiprā vēja dēļ daudzviet Latvijā konstatēti arī elektrības pārāvumi. Pēcpusdienā lielākais atslēgto sadales tīkla klientu skaits bija Bauskā, kā arī Salkrastu, Jelgavas un Kuldīgas novadā. Rīgas starptautiskajā lidostā kavējas reisi, savukārt jūras piekrastē, šodien bija spēkā oranžais vētras brīdinājums un Latvijas ostās tika apturēta kuģu kustība. Šodien Kurzemes piekrastē izsludināts oranžais vētras brīdinājums. Pūš stiprs ziemeļrietumu vējš, kurš Ventspilī maksimālo vēja spēku sasniedz 12:30 dienā. Ventspils ostā konstatēti 26,9 metri sekundē. Dienās, kad Latvijā izsludināts oranžais vai sarkanais brīdinājums, tā īstu kājām nostāvēt nevar. Un arī Ventspils un Liepājas ostās kuģi satiksme šodien ir apstādināta. Kravu uzņemšana kļuvusi bīstama. Šodien kuģi satiksme Ventspils ostā ir apturēta, tiek plānots, ka tā atjaunosies vien rīt no rīta. Ostā atrodas 10 kuģu, 3 no tiem tankeri, kam bija plānots kraut naftas produktus. Vairāk kuģi stāv reidā bez ankuriem, stiprā vēja dēļ tie drēfē. Mēs pieturāmies pie reālās situācijas. Viļņa augstums ar tagad pie šitās vētras sasniedz līdz 5 metriem viļņa augstums, tagad stādoties priekšā, vai ne? Mēs nevaram iziet aiz ostas vārtiem, ne ar loču kuteriem, ne izsēdināt loci, ne loci noņemt, tā ka mēs esam ierobežoti. Oranža līmeņa brīdinājums šodien izsludināts vairākos piekrastes novados. Liepājas ostas kapteiņa dienests apstiprina, ka kuģi kustība ostā nenotiek, bet stiprākais vējš 26,4 metri sekundē Liepājā fiksēts 8:00 no rīta. Rīgas ostā kuģi kustības dienests skaidro, ka ienākšana un iziešana no ostas ierobežoja šorīt, atzīstot, ka laikapstākļi pietuvojas meteorologu prognozētajiem un vējš sasniedz jau 31 metri sekundē. Šorīt Kurzemē konstatēta arī elektrības padevs pārāvuma un šajās dienās papildus noslodzē strādā arī valsts ugunsdrošības un glābšanas dienests. Piemēram, Ventspilī šeit ir otrā reize nedēļas laikā, kad izsludina bīstama situācija, jo piektdienas naktī stiprā vēja brāzmas norāva jumtu Ventspils sociālā dienas tēkā pilsētas centrā. Jumts ar vēja brīzi tika uzmests blakus esošajai laulības zālē, un tikai veiksmīgas sagadīšanās rezultātā aizvadītajā nedēļas nogulē Ventspilī nenotika neviena kāzu ceremonija. Vētras bīstamību nevienmēr apzinās arī tie romantiķi, kas dodas uz ostas moliem filmēt un fotografēt, un tādu šodien ne mazums. Un šī ir tā lielākā vētra šogad kādu piedzīvot? Laikam jā, man liekas, ka tik liels nekas nav bijis. Tik traki nav bijis. Bet uz kājām noturēties nevarēja? Nu, tur bija tā kā bijis, tur mazliet mēģināju paiet, bet es sapratu, ka labāk nevajag. Man tā jaka arī tāda paplata, un es sapratu, ka man neaizpūš projām tikai. Tad bīstam kļuva? Jā, tieši tā. Uz jūru ejat? Jā, mēģināsim. Kāpēc? Tāpatās apskatīties. Patīk stihija, vētra stihija? Nezinu. Patīk? Jā. Šis patīk. Šis tas lielākais pūtiens šogad Ventspilī? Nezinu, mēs neesam Ventspilnieki. Nē, šogad vispār jā. Un no kurienes jūs esat? No Kandavas. Visos Latvijas piekrastes novados un pilsētās bīstamā situācija un oranžais brīdinājums būs spēkā līdz pat 6:00 vakarā. Sarkanā līmeņa brīdinājums tiktu izsludināts, ja prognozētais vēja ātrums brāzmās sasniegtu 33 metrus sekundē. Gonta Pūrniec, Genādijs Anausovs, Kurzemes televīzija.